Un ka viņš tas avantūris iepazīstināja, viņš ir redzējis valsts. Man laikam ir tā atmiņa, kas iet uz rakstisku. Pats galvenais, ka Slovākija prezidējušā valsts pašreiz, un viņi ir ļoti, ļoti konsekventi. Bankas Volkswagens. Ar šito te avantūristu projektu Čehija, Polija, Slovākija un Ungārija iepazīstināja, kas to vērtē kā pilnīgi bezjēdzīgi. Nu, visi saprot. Bez 15 laikam. Kāds 15, ienesīt bez 11 minūtēm. Un Žigulīte arī iefilmē. Es domāju, ka jāierodās, nevienot kā pēc 7, 8 minūtēm. Jā, mums ir jāiet, jāatrod mums labās vietiņas, jāpazar ūdeni. Es domāju, ka vairāk īsim, bet mūsu tur nebūs. Jā. Nu, mēs arī pēc mūsu kāds vēl tur tiesāsies. Jums nav saskaņots. Kā lūdzu? Pārtrauciet filmu. Jums nav saskaņots. Kādēļ? Jūs neesat saskaņojums, ka jūs drīkstat. Šeit ir citas personas, kas jūs lietā nepiedalās. Viņas nevēlās. Nu, visi mums pēc. Mēs visi piedalāmies. Nav saskaņojums un filmēšu. Tagad mēs tu viņi tagad saskaņosim. Jā. Nu, tagad. Es ar jums vienojos, ka mēs... Ir atbildīgas personas, kas ar to nedalās. Izvediet kamerā. Tu ir tās viņš pastāvs. Viņš aizliedz. Jānis Astičs. Kā viņš savs? Jānis Astičs, viņš neļauj mums ienākt priekšā. Neļaujiet filmēt. Nē, filmēt. Bet kādēļ neļaujiet? Kādēļ? Jums nav saskaņots. No patiesības. Kas man ir jāsaskaņot? Kur es to es filmēju? No patiesības baila. Nē, es neiešu iekšā. Nē, es neiešu, nevar ieiet iekšā bez kameras. Tāpēc, ka no zieguma ir jāfilmē. No zieguma? Jā. Protams. Es
Es gribētu jums ļoti iedot manu personu apliecinošo dokumentu, bet šis cilvēks jau man ir nākt iekšā. Šis cilvēks ir pilnīgi savas vienotības. Un tam mēs netiekam tiesā iekšā. Jums ir jāpanāk, lai tiesnes jāpanāk mūsu filmēs, un tad visi atpanāk. Es zinu, vienkārši Visu var filmēt, bet Siguldu jau nevar, šeit viņiem jāslēdz. Nu, laikam baidās par kaut slepenās, kādiem noziegumiem. Slepenās tiesas. Es zinu, ka vizemes tiesas priekšsēdētāji palika ārpavas sēžu tagad cietumā. Vidzemes tiesas priekšsēdētāji palika ārpavas sēžu cietumā. Tieši sakarā ar manām lietām. Bet pagaidz, tāpēc, ka neļauj filmēt? Nē, viņa vienkārši ņēma vzjatkas. Nu, privāti ņēma ienākumus, gribēju sev iegūt. Kristā, mums viss ir jāfilmē. Nu, bet vai tad tā? Tas taču notiek, mēs jau jums dosim to filmu. Ja jūs gribat arī kaut kādas slepenās lietas un neļaujat filmēt, tā mēs nevaram piedalīties. Jums nav saskaņotas, vienkārši var vajadzēt jums saskaņot. Mēs šeit esam, mēs varam vadīt. Jums iepriekš vajadzēt saskaņot. Nē, mēs varam saskaņot uzreiz un šeit un tūlīt, ja vadības slēpjās kabinetā un negrib iznākt ar mums vienoties, tad mēs neesam vajadzēt. Es atvēlētu jūs atpildīt. Laiks taču ir, te ir pūkstenis. Te ir pūkstenis, tu. Ar ko viņi atšķirās, kad var un kad nevar? Ar ko viņi atšķirās? Tā ir Latvijas kultūras hronika. Šis ir process, kurš ir jāredz cilvēkiem. Cilvēkiem tas interesē. Es vispār personīgi atsakos piedalīties procesos, kurus nedrīkst filmēt. Tāpēc tie ir slēpeni procesi, nozīcīgi procesi, no kuriem kāds kautrējās tos uzfilmēt. Protams, baidās no pierādījumiem. Ne, nu, Latvijā tā mums pārcēs. Latvijā, vai jūs esat vadītājušies? Vadītājs nāks uz Brukselē, tā palīdz, bet filmēt šeit nedrīkst. Bet atvairsmē, tā ir tā, ka mēs nepiedalāmies procesos, kurus nedrīkst filmēt. Latvijas kultūras kronika. Tas taču ir paliek nākošajām paudzēm. Jūs taču negribēsiet, lai jūs tiesā. Par to, ka jūs esiet nostājies pret latviešu tautas tiesībām, pret latviešu ģimenēm. Vai tad jūs cīnieties pret latviešu ģimenēm, pret latviešu ģimeņu tiesībām? Nē, nu pagad, nu. Nu jā. Viņš jau nabadziņš ar trīc, ko tieši. Ģimeņu cilvēki, kādi mieru un bestropels, mums jāparāt vī augst savus organizētības pakāpēm. Viss jau nav kriminālā līnijā, bet visu vienā līnijā vairs. Šī jau nav krimināli, es tā domāju, tieši tā, tāpēc nevarētu filmēt. Nekas tāds, ko nedrīkst. Nu, viņš ir jau mūsu tiesnes, kas pārēc. Es teiktu, domāju, klausīt. To rāk, lai jūs rāk. Nedrīkstēju parījāti, nedrīkstēju parījāti. Baidās manis kumelīņas, baidās manis kumelīņas. Margarita, nāc man palīdzēt. Are you here? Here is okay. What is? Why are you here? I don't know why. Yeah, he told me there is some happening. So just I want to see. Kāds var paturēt man durs, vai man kāds ir Koreans have to know what's going on in which country are you from? South Korea. South Korea. Yeah. Really? Yeah. My first beloved worked in South Korea for 10 years. Ah, really? Yeah. Ah. In a terrible company called Philip Morris. Ah, Philip Morris.
Philip Morris. Yeah. Poisoning people. Uh-huh. Anyway, yeah, can I? But what is the purpose of your photo? What will you be writing? Well, I think I don't write. You won't say indigenous people have gone mad in Latvia. No. Actually, you were going to speak by your language. I don't know. I am not sure that I'll go in there because they are not allowing us to film. Ah, okay. Yeah, I know. And I said I refuse to go in if they don't allow us to film. Mm-hmm. Yeah, I know. Yeah. But you can take a photo here. Yeah. This mm-hmm. And they are not allowing us to film. Yeah. Anyway. Yeah. He's filming me. Basta, with this, yeah? Yeah, sure. A little bit move here. And then step back. So I want to see what's going on in Latvia. Yeah. Kāda tikšana lāk? Matina nav mazāk. Rita, pa filmēšanu tāda nianse bija. Tas, ko viņš tev aizliedz, attiecās tikai uz šo te koptālu. Bet tas neatiecas uz procesu. Procesu viņa īstenībā. Lai viņi to atnāk un pasaka. Bet viņš tev to teica. Viņš, tas vīrietis teica. Es tagad noskaidroju. Jā? Nu, jā. Moments. Tas ne jau uz to tiesas procesu attiecās, bet uz to, ka tie ir arī citi cilvēki, kas neatiecas uz to procesu. Un tu filmēji kā... Pagājās noziedznieks. Saprot? Nu jā. Labi, tad mēs varam iet iekšā, jā? Nu, nezinu. Nelaidīs. Tur jau gatavi būs. Uj, te jūs liekas filmēt. Tā vienu būtu esi Kad mēs cilvēki to uzsāk? Jā, ko viņi teica, jā. Es nedrīkst tur iet vispār. Nepiedarošu personu. Un viņi ir Un, ja māk rozīt mums pa labu, tad arī mēs varam vinnēt.
Viņš te jau ir interesants, šitas, šito siķiet uzņems parādīs televizijā, tad būs traks kāds. Tāpēc jau ir uztraucas par to filmā. Nē, nu tas jau ir, es jau saprotu. Redziet, viņam pašiem jau vakar gāja pie Saimas un demonstrēja to, ka viņam nemaksā nekā. Pati tiesā ir jau nolikta uz zemes, jo vajadzīga tāda tiesa, kas neko netiksā. Un tā tu vakar veicu piketu, man liekas, bija Saimas vai viņas padomu. Ir tiesa darbinieki, arī tā zemākā līnija, ka viss tāda tur rakstuvišķi un sekretāri un piecēdā. Viņa gāja tur. Tā, attiecās uz plūmi jums ar savu kameru, tad pēc cilvēcības un likuma tikai tiesas atļauj jūs drīkstat filmēt. Bet es saprotu, ja jūs neatļausiet filmēt, tad es šeit nepiedalīšos. Tāpēc, tā ir jūsu izvēle. Tās slepenās tiesas sēdes mēs nevaram akceptēt. Tā ir jūsu izvēle. Un šī tik maza istabiņa arī lūdzu, izrādiet mums cieņu. Mēs esam latviešu biedrību un atrodiet mums citu istabu. Mēs gaidīsim ārpusē. Tā, tas ir jūsu lēmums. Tad jums atstājieties. Kabinete. Tā no zāle, tas ir kabinete, kas tagad smazēs. Zāle ir jau, bet cenāk kā zāle. Mēs varam iet.